Šāds jautājums. Vai valdība nosaka maizes cenas veikalā? Un vai varētu to samazināt? Bet vai valdībai vajadzētu samazināt maizes cenu? Es domāju, ka jā. Daudz kam vajadzētu samazināt. Bet vai valdība to var izdarīt? Es domāju, ka jā. Es domāju, ka jā. Noteikti tie nodokļi arī visi to produktu sadārdzina. Jā. Gan tam ražotājiem visi tie nodokļi. Gan, jā, iedroši vien, ko valdība varētu ietekmēt. Jā. Nu, precē jāmaksā tik, cik maksā. Varbūt jāskatās kaut kādā produkcijas ražošanās nodokļu sistēmā uz miltu produktiem vai uz maizes produktiem. Jo, ja cena neatbildēsies izdevumiem, nebūs tā produkta vispār. Bet vai valdība kaut ko var ietekmēt? Protams. Vajag tikai gribēt. Īsti nedomāju, ka valdība spēja ietekmēt, kā saka, izeju vielu cenu, darba spēka cenu, kas viss sastāda tā. Bet, ja samazinātu nodokli, piemēram, ja būtu nulles nodoklis, iespējams, bet cik ļoti tas iespaidot, tas, protams, ir jāskaita. Un kā ir? Var vai nevar? Un pirmkārt, valdība noteikti ne. Atgādinām, ka likumus pieņem Saeima, bet var vai nevar Saeima samazināt cenu, un te skaidrojam, kā maz veidojas maizes cena. Maizes cena veidojās no mūsu ražošanas visām kopējām izmaksām. Tātad mums tur iekšā ietilpst visas izeju vielas, tālāk mēs maizīti iepakojam un pieliekam klāt, cik tas darbiņš mums viss izmaksā, cik iesaistītie cilvēki, cik mēs viņiem maksājam algās. Nu, un tālāk nāk ļoti būtiska sadaļa uzņēmuma kopējās izmaksas, kuras sastāv galvenokārt no administratīvām izmaksām, jo kādam uzņēmums ir jāvada, ir arī vadītāji. Tad ir saimnieciskās izmaksas, kurās ietilpst pamatā tās lietas, lai ražotni uzturētu un uzņēmumu kā tādu uzturētu un apkalpoti iekārtas un visu. Tad ir loģistikas izmaksas, jo maizīt uz veikali ir jānogādā un par to kādam ir jāsamaksā. Un tad ir pārdošanas izmaksas, jo pārdošana ir process, kur atkal strādā pārdošanas komanda, mārketings strādā. Un tad ir uzņēmuma plānotā peļņa, kuru mēs katru gadu nospraužam gada sākumā, kas mums ir uzņēmumam nepieciešama. Un vēl ir veikala uzcenojums, jo arī veikalam ir savs bizness. Pirmkārt, veikals jāuzceļ, tas ir investīcijas, otrkārt jāalgo pārdevēji, jāpērk kases aparāti un tā tālāk. Un arī veikala vēlas savu peļņas daļu. Un plus vēl šai maizes cenai klāt pievienotās vērtības nodoklis maizei 21%. Un šī nodokļa daļa ir tā, ko jau nosaka valsts, un Saeima, ja vēlētos, to var mainīt. Un ja nodoklis būtu 0%, tad maize noteikti maksātu lētāk. Bet kāds nodoklis veidoja lielākos budžeta ienākumus? Jā, tieši PVN. Un to laižot zemāk, zemāki būtu budžeta ieņēmumi. Citas pozīcijas, darbinieku algas, loģistikas izmaksas, kurās ietilpst degvielas cenas, arī valsts daļēji var ietekmēt ar nodokļu politiku. Piemēram, par degvielu nosakot mazāku akcīzes nodokli. Bet, piemēram, graudu cenas jau lielā mērā diktē starptautiskās biržas. Un pat laika apstākļi. Ir labas ražas, graudi maksā lētāk, bet ja starptautiskajos tirgos veidojas graudu deficīts, to cenas aug. Un Latvijas vara tur neko īsti nevar darīt. Un visbeidzot, brīvā tirgū, kāds tas ir Latvijā, maizes un arī citu preču cenu nosaka konkurence un patērētājs. Proti, ja kāds maizi tirgos pārāk dārgi, patērētājs var meklēt un izvēlēties lētāku. Jā, konkurence maizes tirgu ir ļoti liela, un tā pircēja grupa, kas nevar atļauties dārgāku produktu, tie var arī nopirkt šo lētāku produktu, tad ir vidējās cenas produkti, ir augstākās cenas. Ja? Un tas jau pamatā ir atkarīgs no uzņēmuma, kādu produktu viņš ražo, cik viņš ir sarežģīts, cik viņš ir darbietilpīgs. Ja? Mūsu maizē, ko Lāči ražo un citi līdzīgi uzņēmumi, mums ir ļoti daudz roku darba. Un galīga atbilde valsts vara maizes cenas veiklos nenosaka, bet ietekmēt ar nodokļu politiku tā to var.